19. gadsimta sākumā pilsētas centrs izskatījās citādi. Tātad šeit bija tirgus, tur, kur tagad vienības nams bija centrālais laukums, un tur, kur tagad vienības laukums, tur arī bija tirgus. Un viena naktī šis tirgus nodēga, un no ugunsgrēka cieta arī gimnāzija. Un, kad valdība gribēja atvērt jauno tirgus, skolotāji sacēla streiku, ka tas ir pārāk bīstami. Un tāpēc pilsētas valdība izdomāja atvērt šeit parku. Tā 19. gadsimta vidūs parādījās pirmais Daugavpils parks. Šī parku sauc par, tagad viņš saucas par Andreja Pumpura skvēru, bet viņu arī sauca par Aleksandra Nevska parku, Puškina parku, bet vietēji iedzīvotāji bieži caur šo parku par šķīvīti. Tāpēc tā. Tas ir, manuprāt, labs vēsturiskas atmiņas piemērs. Tāda lieta, ka agrāk šeit bija cita struklāka. Šeit bija struklāka, kas izskaties, ka 3 šķivīši. Viņa tika atklāta 20. gadsimta sākumā, 60. gados viņu pamainīja uz jaunu struklāku, bet vietējie iedzīvotāji joprojām turpina saukt šo parku par šķīvīti. Tātad pat neceroties, kāpēc viņš sāka tā saukties. Uz gimnāzijas bāzes tika atklāta 20. gadsimta pirmā pusē tika atklāti skolotāju kursi, kas pēc tam pārtopa par pedagoģisko universitāti. Bet okupācijas laikā obligāti visiem vajadzēja būt vidēji izglītīgi. Tāpēc universitāte iedēva jauno ēku. Tur tagad mēs zinām, ka Daugavpils universitātes vecais korpus. Šī bija pirmā ēka padomju Daugavpilī, virs kuras tika uzcelts Latvijas sarkanbalts-sarkanais karogs. Kā tas notika? Daugavpilī gribēja uzbūvēt hidroelektrostāciju. Bet jūs zināt, ka kad tika uzbūvēta hidroelektrostācija, upe tiek mainīta. Un daudz vēsturisko, kultūrvēsturisko, dabas objektu būs zem ūdens. Tāpēc skolotāji no universitātes sacēla streiku pret to. Tā bija pirmā reize padomju Daugavpilī, kad cilvēki streikoja pret kaut ko, nevis pār kaut ko. Un pateicoties pie streikiem, hidroelektrostācijas būvniecību atcēla, un par godu tam virs universitātei pacēla Latvijas karogu, kur viņš ir joprojām. Ar universitāti arī saistīts viens jautrais stāsts. Tagad universitātei ir 2 korpusi, bet pirms tam bioloģijas laboratorijas bija šeit pretī pa kreisī, tā ir sēde. Un vienreiz, kad pārcēla visas iekārtas uz jauno korpusu, kāds no darbiniekiem aizmirsa aiztaisīt durvis. Un skolēni no gimnāzijas varbūt ienāca iekšā, paņēma tātad skeletu un staigāja ar to skeletu pa ielā. Tādu parādi improvizēt. Parādījās 19. gadsimta vidūs, un pirmais cilvēks, kas taisīja tramvajus, bija Ernsts Siemens. Jā, firma Siemens tieši veidotais organizators. Pirmie tramvaji Latvijā parādījās Liepājā 19. gadsimta beigās, pēc tam 20. gadsimta sākuma Rīgā, un arī pie mums Daugavpilī ir tramvaji. Gribēja tramvajus Daugavpilī atklāt vēl 20. gadsimta sākuma, 19. gadsimta beigās. Sāka meklēt inženieru, kas uzņēsies šo projektu. Atrada vienu inženieru no Lielbritānijas. Viņš atbrauca, parakstīja dažus papīrus, pastaigāja pa pilsētu, paņēma naudu un pazūda. Tāpēc, pēc leģendas, tāpēc nebija atvērts tramvajs tieši Daugavpilī 19. gadsimta beigās. Tramvajs Daugavpilī parādījās pēc Otrā pasaules kara, jo vajadzēja kaut kāda komunikācija starp rajoniem.
Un tad bija tāda tautas būvniecība. Tātad katrs uzņēmums Daugavpilī, viņiem obligāti bija jāpiedāvā šī tramvaja līnijas celtniecība. Un pirmo tramvaja ceļu, pirmo līniju, uzbūvēja pa pusgadu. Ļoti, ļoti ātri. Tagad Daugavpilī ir 4 tramvaja maršruti. Pašlaik remonta darbu dēļ strādā tikai 2, kas savieno vairākus pilsētas rajonus.